Nu, ko šajā nedēļas nogalē jau 7. reizi Rēzeknē notiks etno muzikologu un citu mūzikas draugu tikšanās festivāls Gosti, jeb varētu literārā valodā teikt viesi. Šajā festivālā pulcēsies ļaudis no Baltijas valstīm, no Baltkrievijas, Ukrainas, Krievijas un citām reģiona zemēm un arī no Turcijas. 63 kolektīvi par centrālo ir izvēlējušies siena laika un sīna talkas tēmu. Gosti. Viesi, kurus šonedēļ ciemos gaida visi rēzeknieši. Iepriekš pasākums tika dēvēts par Nacionālo kultūru festivālu, bet šogad ieviestas jaunas tendences un pat mainīts tā nosaukums. Kā uzsver viena no pasākuma organizatoriem Maija Breike, vārds Gosti ir skanīgs un sevī ietver visu pasākuma būtību. Visi muni gosti bija, kas munā uztabā. Mēs parādām tautību tradīcijas, mākslu, pieredzi, mūsdienu pieredzi, un tāpēc mēs viņu nosaucām par etno festivālu. Festivāli mums ir liela iespēja pirmkārt nodemonstrēt sevi, ieteikt sevi parādīt, kā mēs esam, kā arī iespēja dziedāt Baltkrievu dziesmas. Nevis tiem kolektīviem, kas atbrauks no Baltkrievijas, bet tieši rēzekniešiem. Rēzeknes Nacionālo biedrību pārstāvji aktīvi gatavojas festivāla lielkoncertam un apgalvo, ka skatuves tērpu izskatu centušies maksimāli pietuvināt gan krievu, gan poļu un baltkrievu kultūras tradīcijām. Я вдруг вспомнила и почувствовала, что во мне есть белорусские корни. Это очень Es pēkšņi atcerējos un sajūtu, ka manī ir baltkrievu saknes. Tas ir ļoti interesanti. Apgūstu valodu, mācos dziesmas, man ļoti patīk. Esmu lepna, ka spēju savā dzīvē atklāt ko tādu, kas sen jau bija aizmirsts. Festivāla pasākuma programma ir daudzveidīga. Divu dienu garumā ik viens festivāla gosts varēs iepazīties ar kultūru nacionālās virtuves bagātībām un jestrām siena talkas izdarībām. Notiks gan ielu koncerti, gan festivāla parkā lielu koncerti, gan nakts koncerti, kuros uzstāsies laimas muzikanti un nākamajā dienā folkmetāla grupa no Polijas Vekordija, tā ka varēs arī gan dalībnieki, gan viesi klausīties, dancot līdzi, dziedāt līdzi. Ausmas Prukta, Mihails Riškaus, Latgales reģionālā televīzija.